Moduls Rīga piedāvā. Pilsētas šamaņi, tie ir tādi cilvēki, kuri kuri apzinās sevī kaut kādas spējas. Nav obligāti teikt, ka viņiem tādas piemīt vai nepiemīt. Viņas var piemist un nepiemist vienlaikus, tikpat labi. Un, nu jā, galvenais droši vien šajā spēlē, lai tajā varētu piedalīties, ir apzināšanās, ka lūk, es kā grāmatas varonis, esmu izturējis kaut kādus konkrētus pārbaudījumus, nonācis pie kaut kādām konkrētām atziņām. Tā vai citādi ietekmēju pasaules modeli, apmēram tā. Nav teikts, ka viņi visos tajos stāstos ir klātesoši, starp citu. Bet man gribētu uzticēt, ka ir. Viņi ir tik ārkārtīgi nosacīti, tie mani šamaņi. Viņiem ceļš ir bijis ārkārtīgi atšķirīgs katram no viņiem. Tu zini, tad, kad es sāku kompilēt savus stāstus šādā krājumā, es paņēmu to vārdu salikumu pilsētas šamaņi ar tādu nodomu, ka tas vārdu salikums, viņš būs tā kā tāds lakmusa papīrs, ko tu pieliec pie katra stāsta un skaties, vai viņš atbilst šādam nosacītam uzstādījumam vai neatbilst. Un pēc tam kaut kā tas bieži mēdz notikt šādos procesos, tas pēkšņi izrādās, ka no tās vienojošās tēmas var arī kaut kur nedaudz atkāpties. Tā, ka es nevaru vienoti tagad pastāstīt par visiem šiem te īstajiem vai pašpasludinātajiem pilsētas šamaņiem, kas ir šajā krājumā ļoti atšķirīgi. Jā, vēl bez tā viņiem bija jābūt diezgan labi uzrakstītiem, jo pretējā gadījumā viņas būtu kauns likt grāmatā. Kā arī. Bet to tu pats redzi, vai tavs stāsts ir labi uzrakstīts vai ne? Tā ir diezgan liela problēma, tāpēc, ka es to neredzu, bet nepabeigtu stāstu savukārt šausmīgi negribas rādīt citiem. Es vienīgais, ko varu darīt, ir skatīties ar laika distanci uz to visu un tad skatīties, vai tas dar vai nē. Jo kaut kāds iekšējais cenzūras mehānisms ļoti daudz ko aizliedz publicēt. Tas, protams, un protams, tie stāsti, vēl viens kritērijs, tie stāsti nedrīkst būt garlaicīgi, bet tas attiecas arī uz to iekšējo atlases mehānismu un tā. Un vēl viena lieta, protams, ka žanriski tam visam ir jābūt diezgan daudzveidīgam. Viena stāsta ietveros, es domāju, bez pārliekas pieķeršanās realismam vai sirrealismam, necenšoties rakstīt vai tikai humoru pēc, vai tikai, lai radītu kaut kādu iekšēju drāmu. Tam nav tā obligāti jābūt, bet tas ir ceļš, kur es izvēlējos secinot, ka tieši tādā veidā, tieši tādi stāsti, kuros ir tāds plašs interpretāciju klasts, tieši tie ir tie, kuri ir dzīvotspējīgi. Bet tas, protams, ir atkarīgs no manas privātās literārās galmas, ne no kā cita. Gribas jau rakstīt tādu literatūru, kuru pats pēc tam varēs lasīt. Vēl, protams, var vadīties pēc tā, cik jautri to ir rakstīt pašam, vai cik dramatiski. Tas viss daļa no tā teksta ir jūtama sacerēšanas procesā. Tas nekas no tiem stāstiem nav rakstīts pats sev. Ja pēc tam es ar laika distanci atkal savukārt redzu, ka šis izskatās pēc stāsta, kuru es esmu uzrakstījis tikai sev un tikai savam priekam, tad visticamāk es viņu arī nepublicēšu tālāk nekur. Apetīti rodas ēdot, kā mēdz teikt. Tas, jo vairāk tu nodarbojies ar šādām mākslinieciskām izpausmēm, jo tuvākas viņas kļūst. Vieglāk tās lietot. Atklāj vairāk visādas pieejas, visādas iespējas. Tā var pētīt to vienu.
to vienu mākslas jomu. Man bija brīnišķīgs skolotājs, izcilākais un iespējams pat vienīgais latgaliešu postmodernists Oskars Seksts, kurš teica, tad, kad man bija 15 gadi, viņš man teica, nu tā nepatīk obligātā literatūra, nu tad uzraksti labāku. Es kaut kādā nesen to atcerējos. Un jā, atzīst, ka lielā mērā es esmu sekojis šim principam. Bet ko tev patīk lasīt? Kā lasītāji? Tu zini, man patīk lasīt ļoti daudz ko. Man patīk lasīt gan dokumentālo literatūru, gan dailiteratūru. Un ir arī kaut kādas lietas iz fantasy un zinātniskās fantastikas, kas man absolūti ir mīļas. Tā ka ārkārtīgi daudzveidīgas literārās intereses. Un, protams, man šausmīgi patīk tādā tīri rakstīšanas veida ziņā. Nu, man ārkārtīgi patīk Sergejs Dovlatovs, tas ir viens no maniem mīļākajiem autoriem. Tikpat labi man patīk lasīt arī Pitagorsku filozofisko prozu. Un, kas vēl tāds pēdējā laikā? Nu, un nesen palasīju Ilfu un Petrovu, nu, atdalīt vienu no otru, nevis kā vienu autoru Ilfi Petrovu, kā daudz viņus pazīst. Tā kā daudz. Tā kā tu esi, nu, pavisam jauns autors, nu, tiešām tur sagrīnajos pusauģu gados, tad tu varbūt pat atdarini to nenojaušot. Un tad gadās dažādi, vai nu kāds recenzents tev to pasaka, vai nu tu kaut kādā paškritikas ceļā vienā brīdī secini, ka ev, bet nu, es laikam pārāk daudz lasīju tur Selinčeru vai kaut ko tam līdzīgi. Bet sevišķi tad, ja viens no iesaistītajiem paņēmieniem ir valodas izjūta un varbūt pat dzirde un kaut kādu muzikālu uztver, nu, tad nenoliedzami, ne tikai pat rakstot, arī sarunājoties ar cilvēkiem, tas, ko tu tajā konkrētajā brīdī lasi, ietekmē gan to, kā tu domā, gan visu pārējo. Es to esmu atrisinājis tā, ka brīdī, kad es rediģēju tekstu, nevis jau radu viņu, bet kad viņš jau ir gatavs un es jau no viņa tā kā veidoju to kopējo formu, nu, tad es uz kaut kādu laiku atpūšos no literatūras un mēģinu maksimāli kritiski uz to skatīties. Bet līdz galam atrisināt to nav iespējams. Es sāku lasīt Balaņo un teicu, vienā brīdī pieķeru sevi pie tā, ka esmu sācis rakstīt trīsreiz garākiem teikumiem. Protams, ir labi to zināt. Ir labi zināt, ka tas, ko tu lasi, tevi šobrīd ietekmē un ir ļoti jāuzmanās. Bet vēl varētu teikt, ka es pārāk arī par to neiespringstu. Ja par to domā visu laiku, tad tu beigās kaut kā, nu, nevar baidīties un nerakstīt tikai tāpēc. Tādā veidā tu atņem sev iespējas savukārt radīt kaut ko oriģinālu. Kaut kā es esmu pamanījis, ka laba literatūra tomēr darbojas arī vēlākos laikos. Nu, skaidrs, ka attiecībā pret kaut kādām pārbaudēm, kas ir kaut kādiem kritērijiem, kas ir piemērojami šodien, varbūt, ka tāds vecais standards nav gluži tas modernākais autors, bet, nu, kaut kā, es nezinu, es īpaši neesmu mēģinājis vērtēt literatūru kā modernu vai nemodernu, jaunu vai novecojušu. Ir jau skaidrs vairāk vai mazāk, kura laikmeta autoru es šobrīd lasu, un tur nosacīt, ja es lasu Ļevu Tolstoju, tad kaut kā tā vietā, lai domāt par to, cik tas ir novecojis, varbūt tas ir veids, kā atkāpties un izmēģināt kaut kādus jaunus domāšanas režīmus, kas man 21. Gadsimtā, piemēram, nav pieejami. Nu, tas ir iespējams tas, kas literatūru nevis novecina, bet tieši otrādi padara dzīvu aizvien interesantāku, laikam arī to. Nu,
tā uz to var skatīties. Bet tavs stāstu krājums ir laikmetīgs? Nu, tu, lūk, šo gan es nevarēšu tev pateikt pats, jo... skaidrs, ka viņš ir tapis šajā konkrētajā laikmetā. Es gan jāatzīst ļoti dažreiz ķeru sevi pie domas, ka, nu, ja ir iespēja, ja ir iespēja neatsaukties uz kaut kādiem tur laikmeta simboliem, tad to var arī nedarīt. Jā, nu, es esmu noķeris sevi pie domas, ka tiklīdz tekstā, nu, tiklīdz sižetā parādās iespēja izmantot kaut kādus tur, nezinu, tu nereiz neatradīsi manā grāmatā vārdu foursquares vai kaut ko tam līdzīgu. Vai pēģers. Vai, redzīju, tur būtu pēģers, nu okei, okay, nu tas ir sava laikmeta simbols, ne simbols, piederīgs objekts, nu brīdišķīgi. Bet, nezinu, katru reizi, kad es sastopos ar šiem tehniskajiem terminiem, es lieku reizi padomāju, vai man vajag obligāti viņu sižetā, vai bez tā var iztikt. Bet, ka tajā pašā laikā man ir, nu jā, nu tur ir moments ar simptomātisko ēdienu fotografēšanu ar telefonu. Nu, tas savukārt, tā ir tāda ļoti, ļoti tāda mīlīga darbība, ko mūsdienu cilvēki, nezinu, kāpēc, bieži piekopj. Un, nu, tad pēc 200 gadiem varbūt, ka uz to varēs atskatīties kā uz kaut ko, ko kā, paskat, kā viņi darīja tajā laikā. Ne? Fotografēja iedienu stulbeņu. Ja ir viens literatūras veids, ko es patiešām nevaru ciest, tad tā ir literatūra, kurai noslēdz uz moralizēšanu un didaktiku. Nu, beigās piebildīt, šī stāsta morāla ir? Šī stāsta morāla ir šādi, jā. Nebāz pirkst. Rozetē. Kas tev neizdevās šai grāmatā? Neizdevās panākt to efektu, ka viņi ir sarakstīti vienā elpas vilcienā. Jo es gribēju sākumā, lai viņa būtu tiešām tāda viegla, nu, tā kā Jura Fejas par Maskavu gailīšiem teica, ka viņš viņu rakstīja na hrapam. Nu, es arī gribēju na hrapam, bet man nesanāca. Kaut kā, tas viss notika daudz lēnāk, nekā man gribētos. Un principā, jā, man gribējās, lai process būtu tāds ātrs, ar vieglu roku un nu, tā. Tas viss tā gaisīgi kaut kā būtu. Bet tas pārvērtās par tādu fundamentālu un ļoti aprēķinātu darbu. Man ir aizdomas, ka vietām varbūt tas ir jūtams. Nu, vēl, protams, arī tas, ka man likās, ka es vienā brīdī to koncepciju izsmelšu. Bet es neizsmēlu un tapu vēl un vēl. Un kaut kā likās, ka varbūt pat varētu to visu turpināt, bet process jau bija ieildis tik ļoti, ka vienā brīdī vienkārši nācās apstāties. Bet stāsti turpina tapt nu, pēc šī paša koda, kas ir šajā grāmatā klātesoši. Un, nu jā, negribētos... negribētu. Bija doma, ka viss es uzrakstīšu pēdējo darbu šajā toņkārtā, un tad rakstīšu kaut ko citu, bet izskatās, ka tā nebūs. Šausmīgi, vienkārši riebjās, nevaru ciest, kad ir tikai viens veids, kā kaut ko iztulkot, un kad nepaliek nekas neatrisināts un neatbildēts. Jo tad vienmēr ir tāda nepatīkama sajūta, kad to darbu izlasa līdz galam un aizver ciet. Un es esmu pamanījis, ka mani pārņem tāda pretīga tukšuma sajūta, ka nu viss, tagad visu zinu, jo tas stulbais autors, nezinu, kāpēc ir uzskatījis par nepieciešamu, man visu izstāstīt, lai man ķipa nebūtu jādomā. It kā es pats uz to nebūtu spējīgs, uz to es nevaru ciest. Un tad, nu jā, un tad pārņem tāds drausmīgi nepatīkams tukšums, un man liekas, ko es esmu tikko izdarījis ar savu laiku. Gunda Grepša savukārt vienā intervijā teica, neatrasojies jautājumu, kāpēc viņas grāmata ir grūti lasāma. Viņa atbildēja, ka viņa pārāk ciena savu lasītāju, lai rakstītu viegli lasāmas grāmatas.
Nu, lūk, es liecos domāt, ka cieņa pret lasītāju un pret lasītāju priestspēju un intelektu ir diezgan jauka un galu galā kaut vai vienkārši pieklājīga lieta, ko katram autoram vismaz daļēji vajadzētu praktizēt. Lai cik viņš būtu ideoloģiski pārliecināts, jo redzi, lasītājiem jau pieder galvārds, nevis autoram. Lasītāja interpretācijā tam, ko tu esi gribējis pateikt, un tam, ko tu esi domājis, beigās tomēr nebūs izšķiroša nozīme. Lasītājs būs tas, kurš izdomās, nē, es tomēr uzskatu, ka bija tā. Tikpat labi var gadīties, ka es esmu netīšām nopublicējis kaut kādu pilnīgu fufeli, bet kaut ko jēdzīgu esmu nolēmis paturēt atvilknēs. Un tad varbūt vienkārši man nav bijis klāt saprātīgi cilvēki, kurš varētu kaut ko tādu pateikt. Bet nu, atkal nu, kaut kāds pašcenzūras process, kurš ir balstīts uz nu, literāru pieredzi, varbūt arī dzīves pieredzi. Un, un tas arī nav tā pastāvīgi uz visiem laikiem. Pat ja autors pieņem lēmumu, ka kaut kas no tā viņa sarakstītā nav publicējams šodien, nevis slēgts, ka pēc kaut kāda laika viņš apskatīdams to vēlreiz, nolēmis, bet tas taču vispār ir lietojums, ziniet. Nē, nu, ja pēc manas nāves kāds izdomās izdot kopotos rakstus, es viņus absolūti neapskaužu. Viņiem būs ļoti, ļoti daudz puspabeigtu stāstu bez nobeigumiem. Bet, nu, labi, tad lai viņi paši tiek galā. Es šobrīd strādāju pie tāda romāna, kas ir uzbūvēts pēc road movie principa. Un, tas būs tāds apjomīgāks darbs, viņš nebūs tā kā... Jā, tas ir bijis, protams, tas ir bijis. Vispār, principā, grāmatas ir rakstītas arī pirms manas, un žēl, ka es viņus neizgudroju pats, bet tā nu tas diemžēl ir. Un tāpēc nekas neatliek cits kā vien turpināt veidot literatūru, kas man pašam liekas aizraujoši. Un jā, man vienmēr ir gribējies izveidot romānu, kas ir pēc road movie principa un kas ir arī ar atbilstošiem vizuāliem darbiem, kas ir stilistiski ļoti daudzveidīgi un katrs raksturo to. Nu, zini kā, road movies sastāv no diviem komponentiem, no tā caurvijušā ceļa motīva un no pieturas punktiem, kuros notiek kaut kas vai nu pavirz to sižetu uz priekšu vai nu gluži otrādi. Liek tam kādu laiku nevirzīties tālāk. Un jā, nu un tad šos te pieturas punktus izpildīt kā atsevišķus mākslas darbus, iespējams dažādās tehnikās. Nu, tas tāds projekts, kuru es te jau kaut kādu laiku knibinu. Rakstīšana nenotiek sēžot pie klaviatūras un drukājot, bet gan nu, es nezinu, ir pierakstīšana un ir komponēšana. Komponēšana parasti notiek, nu, brīnišķīgi, ar vieglu roku. Tās kompozīcijas apstrāde un fiksēšana tekstā, nu, tas ir... Es neteiktu, ka tās ir kaut kādas beigās ciešanas. Tas ir vienkārši ļoti piņķerīgs process. Un ciešanas man sagādā visas pārējās lietas šajā pasaulē, kuras novērš uzmanību no rakstīšanas.